Es esmu korejietis. Es izveidoju tips cojiem, lai radītu pasauli, kurā ik viens var kļūt bagāts un dzīvot laimīgi. Es izveidoju tips cojiem cilvēkiem Dienvidaustrumāzijā un Āfrikā, kuriem ir mazāk nekā USD viens dienā. Esmu Die Cuen un Tips Cuen Foundation pārstāvis. Cilvēki, kurus redzat tagad, ir 1,5 miljardi cilvēku Indijā, 550 miljoni cilvēku Pakistānā un Indonēzijā. Dienvidaustrumāzijā visā pasaulē dzīvo 4 miljardi cilvēku. Es koncentrējos uz Indijas, Indonēzijas un Pakistānas reklamēšanu. Tāpēc tips dalībnieki trijās valstīs aktīvi iegūst tips monētu. Cilvēki valstīs, kurās iedzīvotāju skaits ir 2,1 miljards no pasaules 7 miljardiem iedzīvotāju, virzās jau iepriekš, jo zina, ka tips cojien būs liela nauda. Drīzumā tas strauji paplašināsies uz Dienvidaustrumu Āziju un Āfriku. Padomi monēta būs liela nauda. Savienošana ar Die Cuen un Tips Cuen Foundation pārstāvi ir īsceļš, lai kļūtu bagāts. Krāpnieciskais monētu fonds neatklāja personisku informāciju. Es sazinos ar cilvēkiem visā pasaulē. Atklāšu savu informatīvo saziņu YouTube un Woodzi Patanavē. Katrs, kas ar mani sazināsies, kļūs bagāts. Ja tu man uzticēsies un pievienosies mums, tu kļūsi neticami bagāts. Un, ja jūs abonējat mani, katru dienu varat saņemt informāciju par to, kā pelnīt naudu. Šī sieviete pameta Instagram. Kāpēc viņa pameta Instagram un pārcēlās uz TPS? Korejieši maksā naudu, lai raktu TPS monētas. Korejiešu iegūtās monētas pašlaik tiek tirgotas par 5,5 USD par akciju. Tomēr ārzemnieki raktuves bez maksas. Dienā iegūto monētu vērtība šobrīd ir 5,5 USD. Tomēr, ja daudzi cilvēki visā pasaulē piedalīsies bezmaksas ieguvē, platformas TPS vērtība pieaugs. Un pašlaik iegūto monētu vērtība eksplodēs no 5,5 USD līdz 100 USD. Un, ja piedalīsies vairāk cilvēku, tas eksplodēs līdz 1000 USD. Ja TIPS platformā piedalīsies daudzi cilvēki visā pasaulē, papildus monētām tiks nodrošināti krājumi atbilstoši iegūto monētu skaitam. Viena TIPS platformā augšupielādēta fotogrāfija ir tieši saistīta ar naudu. Ko tu domā? Viņa ir ļoti gudra un inteliģenta sieviete. Vai laiks ir nauda? Facebook, Instagram, Twitter ir naudas izšķiešana. Viņa izdeva savu valūtu, ko sauc par monētu TIPS, un var drukāt naudu kā traka. Viņa izbauda katru dienu un sapņo vienā naktī kļūt par miljardieri. Iemesls ir tāds, ka viņa zina TPS platformas nākotni un platformas sprādzienbīstamo spēku. Vēlāk viņa sapņo par TPS kotēšanu ASV un SDAQ un Korejas KOSP. Persona, kas izveidoja TPS monētu, ir korejietis vārdā Kagvan Seon. Ja esat cilvēks, kas tur savus solījumus, jūs varat iegūt nākotnes Bitcoin ar TPS monētu un kļūt bagāts. Visbeidzot, es jums pastāstīšu vēl vienu veidu, kā kļūt bagātam. Ja plānojat ieguldīt finansēs, investējiet Korejas akcijās. Esmu investīciju jēnijs. Skatieties manu galveno YouTube kanālu. Galvenais kanāls ieraksta atdeves līmeni videoklipos. Akciju atdeves likme, kurās esmu ieguldījusi, ir 1000%. Tā ir faktiskā atdeves likme. Es nokopēju savu akciju kontu programmā PowerPoint un augšupielādēju to. Ja manā galvenajā kanālā nezināt korejiešu valodu, nolīgiet korejiešu valodu uz vienu dienu. Lai viņš tulkotu jums, esmu investīciju ģēnijs, kurš pelna daudz naudas. Koreja ir valsts, kas ļoti strauji aug. Investējiet BTS valstī. Ļaujiet man sniegt jums informāciju par to,
Kā nopelnīt daudz naudas? Не, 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 не